Labdien! Mani sauc Katrīna Filaka, un es esmu no Liepājas bērnu un jaunatnes centra folkloras kopas Ķocis. Ķocī darbojos nedaudz vairāk kā gadu, taču mūzikas skaņas man ir tuvas jau kopš bērnības. Īpaši flautas un klavieru skaņas, jo mācījos mūzikas skolā. Kad nonācu folkloras kopā, sanāca pamēģināt arī dažādus citus mūzikas instrumentus, tādus kā kokla, akordions, mandolīna un varbūt arī vēl kādu citu. Bet čongūru man vēl nekad nav sanācis paņemt rokās. Vai jūs gribat zināt, kas ir čongūra? Jā. Čongūra tas ir gruzīņu tautas stīgu instruments. Kāds jauneklis bija tuvu un tālu izslavēts ar savām dziesmām un čongūras spēli, un netālu no viņa dzīvoja kāds valdnieks. Bet valdniekam bija meita skaistāka par pašu sauli debesīs. Daudz tīkoja pēc princeses rokas. Arī mūsu čongūrists bija iemīlējies princesē. Augām dienām un naktīm viņš sapņoja par viņu, un tad nolēma, jāizmēģina laimi. Tā nu viņš devās pie valdnieka un lūdza princeses roku. Bet valdnieks, tāpat kā visiem pārējiem, atteica, sacīdams, vispirms atnes nemirstības ābolu un pierāda, ka esi princeses cienīgs, tad dabūs viņu par sievu. Tā nu viņš paņēma čongūru un devās pasaulē meklēt nemirstības ābolu. Viņš gāja ilgu vai neilgu laiku, pārgāja pār 9 pakalniem un redz. Kalna nogāzē zaļo dārzs. Bet dārzam apkārt tik augsts mūrs, ka pat putns to nespētu pārlidot. Viņš apiet mūrim apkārt vienreiz, otrais, trešoreiz, bet neman ne šķirbiņas, pa kur iespraukties dārzā. Bet te pēkšņi mūrs pašķīrās, un jauneklim pavērās brīva eja uz dārzu. Tas bija dārzs, kurā auga ābeles ar nemirstības āboliem. Taču to apsargāja mežonīgs gvelbes šapī. Tas bija pūķis ar vairākām galvām, kuram tik līdz degunā iesitās cilvēks viņš to kā ogu aprī savās ugunīgajās iekšās. Arī tagad gvelbes šapī jau bija atvērs savu milzīgo rīku un ar aizsīkušu rēkoņu metās virsū cilvēkam, bet te pēkšņi sastinga. Ar čongūras skaņām bija pielīs viss dārzs. No gvelbes šapī acīm sāka ritēt asaras. Viņš noplūca ābolu un pasniedz to jauneklim, teikdams: Tu biji pirmais, kas ar mani runāja dziesmas valodā. Tāpēc ņem šo ābolu un ej, tu to esi nopelnījis. Kaut arī cilvēks, kurš spēj radīt tik brīnišķīgas skaņas, ir nemirstīgs arī bez šāda ābola. Bet vai zināt, kā gadījās manai draudzenei bērnībā? Kad Paulai bija 5 gadi, viņa noraudzījās, kā viņas mamma griež dēsu. Gluži kā gvelbes šapī manā pasakā gribēja uzbrukt puisim, tā nāzis gribēja uzbrukt Paulas pirkstam. Tā nu viņa noraudzījās, kā mamma griež desu, un apaļās šķēlītes viņai tik ļoti iegaršojās, ka pēc mammas iziešanas no virtuves viņa nolēma pati sev kādu šķēlīti nogriezt. Tā nu viņa paņēma lielo nāzi kreisajā rokā un mērķēja tieši desā. Kā nu gadījās, kā ne, nāzis trāpīja tieši viņas īkšķī. Paula satraukti skatījās uz pirkstu, pa kuru sāk sūkties asins. Viņa negribēja rādīt mammai, bet, kad asins bija aizplūduši jau līdz pašam malkonim, viņa saprata, ka jāvērš pēc palīdzības pie mammas. Kad viņa aizgāja pie mammas, viņa spēja parādīt tikai 2 asiņainas rokas. Mamma nesaprata, kas ir noticis un sauc palīgā tēti. Kad tētis atnāca, viņš teica, ka te jau nekā tāda nav. Nomazgāsim, uzliksim plāksteri un viss būs kārtībā. Kāds plāksters? Viņai taču gaļa nāk laukā! Mamma sadusmojās. Ticiet vai ne, notika pa tēta prātam, un vairākas dienas Paula nostaigāja ar plāksteri uz pirkstu, bet pirkstu pakustināt nevarēja. Tā nu viņa nonāca mediķa rokās, un viņai bija jāveic nopietna operācija, jo, diemžēl, viņa bija pārgriezusi savam pirkstam cīpsli. Bet tagad Paulas pirkstam viss ir pilnīgā kārtībā, un tas viņai neliedz spēlēt mūzikas instrumentus, radīt skaņas, kas iepriecina gan viņu, gan apkārtējos. Paldies, ka klausījāties!